saņemšanas nodaļā tīrība ir ļoti svarīgs faktors, un mēs ļoti priecājamies, ka mums liktenis ir savienots kopā, un mēs varam strādāt ar mūsu čaklo bitīti Jadvigu. Viņa ir viena no visrūpīgākajām, viena no visčaklākajām, un tajā pašā laikā visnemanāmākajām apkopējām, ko mēs par labajiem rūķiem saucam. Mūsu nodaļā ienes tādu sirsnību, ienes tādu iekšā tādu nosvērtību, mieru un arī to lielo kārtību un sakārtotību, kas mums ikdienas darbā ir ļoti, ļoti svarīgi. Viņi nekad neatsaka, ja ir vajadzīga palīdzība. Paldies Jadvigai par darbu, par atbalstu un par to, ko viņa ikdienā dara, atvieglojot mūsu rūpes un mūsu gādību par citiem cilvēkiem.